Šodien apskatāt divi sūtījumi no veikala AliExpress. Sāksim lielāko paku. Šeit. Peles paliknes. Lūk šādā iepakojumā. Viss par smuko. Tā, sūtot ir salocīts, bet tā nav nekāda vaina. Tā, palikņa izmēri ir 24 cm reiz 20 cm. Virskārtā ir auduma pārklājums, un apakšā ir gumijas pamatne. Ir delnas atbalsts. Kvalitāte pieņemama. Cena 1 eiro 34 centi. Bezmaksas piegāde. Nu, un otrā paciņā būs Bluetooth. Audio uztvērējs. Lūk, oriģinālā iepakojumā šādā. Skatīsimies, kas šeit ir. Tā, šeit būs pats uztvērējs. Vadi un lietošanas instrukcija, protams. Tā lietošanas instrukcija ir arī angliski. Tā. Uztvērēju var savienot ar jebkuru Bluetooth ierīci. Jebkurai audio sistēmai, kur atbalsta Bluetooth, var klausīties mūziku vai radio no telefona. Tā, nu tad par pašu uztvērēju. Sāksim ar šo pusi. Uztvērējam ieslēgšanas poga un divas skaļuma regulēšanas pogas. Un šeit ir divas gaismas diodes. Tad šeit tālāk ir 3,5 mm audio izeja un viena RCA izeja
un USB pieslēguma vieta. Un tad ir micro USB ieeja. Ir iebūvēts mikrofons, lai varētu atbildēt uz telefona zvaniem. Mēģināsim tā, šo var savienot USB un šeit ir analogais audio vads. Lūk, šādi pievieno. Un šis vads ir lādēšanai. Pievieno pie ierīces caur USB. Cena 17,59 €. Bezmaksas piegāde.